Jēkabpilī Rīgas ielā 24. Janvāra agrā rītā, īsi pirms pulksten 5:00, notikusi smaga avārija. Divu kravas automašīnu, Scania un Volvo, frontāla sadursme. Negadījumā dzīvību zaudēja viens no transportlīdzekļu vadītājiem, 1968. Gadā dzimis vīrietis. Bojāgājušo no smagās automašīnas atbrīvoja ugunsdzēsēji glābēji ar hidraulisko instrumentu palīdzību. Sadursmes rezultātā automašīnai Scania ir pamatīgi samīcīta šofera kabīne. Otrais avārijā iesaistītais transportlīdzeklis ir uzņēmuma Rokiškio pienas pienavedējs, kam trieciens trāpījis pa sānu. Negadījuma rezultātā bija notikusi arī šķidruma noplūde, ko ugunsdzēsēji glābēji savāca ar absorbenta palīdzību. Notikuma vietā vairākas stundas bija pilnībā bloķēta satiksme 100 metru garumā, jo darbu intensīvi veica likumsargi. Valsts policijā par notikušo ir uzsākts kriminālprocess, kura laikā tiks skaidroti sadursmes iemesli un citi notikušā apstākļi. Sandra Paigļkalne, Kaspars Deņeļevičs, Vidzdaugavas televīzija.